Vai tas būtu aiz muguras, acu priekšā vai internetā, līdzcilvēku aizskaršana ir patiesi sāpīga. Mani sauc Lelda, un es esmu tāda, kāda es esmu. Un tu esi tāds, kāds esi tu. Katrs trešais jaunietis Latvijā cieš no mobinga, fiziskas vai emocionālas aizskaršanas. Kā kultivēt citādo, veicinot sapratni un iecietību Latvijas skolās? Tieši šādus jautājumus mēs apskatīsim sarunu festivālā Lampa. Pievienojies diskusijai Neklusē, lai raisītu idejas, kā mēs sabiedrībā varam veicināt dažādības svinēšanu laika posmā, kad tā nepieciešama visvairāk. Lai dažādība iedvesmo, nevis atstuma.